Tas lietas visapkārt ir meli, tumsa un valda tas, kurš grib tikai mūs zakt, laupīt un nogalināt. Viņš grib mūs. Ja? Un mēs vispār mums tādu sajūtu, ka viņš ir labais tētis, bet viņš nav labais tētis. Ja? Un tagad tu satiec šo labo tēti atkal. Kā tad mēs viņu satiekam? Cer Kristu, vai ne? Tas ir plāns B, ko Dievs bija izdomājis. Pat, ja cilvēks zaudē šo godi, pat, ja viņš zaudē varu, pat, ja viņš vairs nevalda, kā mēs, nu, pat dziedām, valda viņš, ja? Kā viņš var valdīt? Caur tevi un mani, tad, kad mēs viņam pakļaujamies. Bet tas nemaz nav tik viegls ceļš, tāpēc, ka mums ir bailes. Jo projām ir bailes, vai ne? Un mēs zinām, ka mums pat darba vietās un visur, un bērnu dārzos, skolās, visur, ā, nu, jūs tie kristieši, ā, jūs nav, varbūt, baptisti, jā, ne, baptisti, o, tad vēl trakāk, vēl sektanti, jā, un tad vēl kaut kas trakāks, jā. Un faktiski tā ir diskriminācija Latvijā šodien. Jā, tev darba vietā vai kaut kas saka, nu, kā tad jums tur un tāda izsmiekliņa tev jautā? Tā ir diskriminācija faktiski, nu, tā mēs tā smuki saukt viņu, jā. Bet principā darbojas vecie likumi vēl, jā. Tad cilvēks ir ieņēmis šo te šaubas par Dievu, vai viņš ir labs vai slikts, un tas turpinās. Ko Dievs izdarīja? Tad mēs zinām, ka nāk Kristus, Jēzus Kristus, un viņš ir tas, kas... Viņš tagad, šis cilvēks, ko Dievs radīs, kas bija šeit, viņš ir šis cilvēks, lai viņi glābtu no debesīm nāk, Dieva dēls, lai kļūtu par cilvēku, un izdzīvotu to dzīvi, ko cilvēki dzīvo, un tāpēc ir teikts par viņu, ja, ka mums ir īpašs kungs, Dievvārdā teikts. Mums ir īpašs, viņš mūs saprot, kāpēc viņš mūs saprot? Tāpēc, ka viņš ir dzīvojis uz šīs zemes. Viņš ir gājis cauri visiem kārdinājumiem. Nav tā, ka Jēzus, Dieva dēls, viņam nebija kārdinājumi. Un tev arī tu paliks pa kristiet, tev nebūs vairs kārdinājumi. Tev nebūs vairs nekāda grēka. Nē, kārdinājumi būs. Kārdinājumi būs. Vienīgais, ka tu varēsi iziet cauri tam visam ar spēku. Jo viņš bija kārdināts, kā ir teikts, tikai bez grēka. Jo grēks ir tas, ka tu zini, kā jādara pareizi. Ka tev jāturās tāpēc, bet tu ieeji tajā iekš, un tas ir grēks. Nu kā, tas saucās. Ja? Tāpēc, ka tu esi pret šiem pareizām labām lietām, ka tu apzināti dari pareizi, nepareizi. Dažkārt mēs tur no sākuma darām vispār. Vienkārši neapzināti, it kā. Lai gan kaut kur iekšā mums jau, mēs te runājam par sirdsapziņu, te viens tāds jautājums, te katri pats vēl jautājumu par sirdsapziņu. Nu, viņa Bībeles skolā mācījusies, viņa atcerējās vienu tēmu par sirdsapziņu, un tur sākam par to spriest. Jā, kas tad ir šī sirdsapziņa? Tā ir daļa no gara. Jā? Un tā mums liek, viņa liek kaut kādā veidā, mums tomēr kaut kādā tā kā saprast, kas ir labs, kas slikts. Tas ir kaut kas vēl no tām debesīm mūsos palic, kas tomēr, bet viņa var būt laba sirds, viņa var būt nelaba. Tad, kad mēs kristāmies, ko mēs solam Dievam? Kristībās mēs solam labo sirdsapziņu, to labo. Ja, kad mēs pieņemsim lēmumus, darīsim dzīvē, mēs centīsimies darīt visu, lai tā sirdsapziņa būtu, mēs būtu mierā ar savu sirdsapziņu, ja, lai mēs neiet pretītām, ja? Tad Dievs ir valdīt uz šīs zemes caur mani un caur tevi. Viņam ļoti mēs esam vajadzīgi. Viņam ļoti ir vajadzīgs draudzes. Kāds tas plāns B bija? Jēzus atnāk uz zemi, viņš izdzīvo šos gadus, viņš izbauda visu, kā cilvēkam šeit iet, un viņš parāda, ka var dzīvot citādāk. Ja? Var piepildīt šo te Dieva, šos te likumus, var piepildīt, un šie likumi nav slikti, viņš atnāk uz šo zemi, lai faktiski cilvēkiem pateiktu, ka tevi ir ne tikai tiesnesis, un to baušli, tie tā, tur jāmācās ar kungs, cik tie ir cilvēkam kā nasta uzlikt tie baušli. Bet Kristus atnāk un saka, nē, tie ir mīlestības pilni noslēpumi. Tēvs ir labs, tēvs ir žēlsirdīgs. Tēvs piedod, tēvs grib, lai tu tiec atpakaļ uz debesīm, tēvs grib, lai tu atkal būtu mūžīgs un nemirstīgs, tēvs grib kopā ar tevi pavadīt šo mūžību, un tas ir iespējams, viņš atklāšos noslēpumus, ka tas ir iespējams atgriezties debes valstībā, un kas man fascinē, un ko es vienmēr teikšu un runāšu, ka mēs redzēsim savus vecmāmiņus, tas ir noslēpums. Ja mēs paliksim pie Kristus, es vakarā mēs kopā ar maniem mazbērniem, es tagad esmu ar mazbērniem, tad īpaši omīt esmu, kas dzīvo kopā ar saviem mazbērniem kad laiciņi. Un mēs lūdzam vakar lūkšanu pirms gulētiešanas un sākām runāt par šīm lietām, par Jēzu, tur jautājumi pacēlās. Un mēs runājam, saka,
Es atkal atgādināju, ja jūs, bērni, paliksiet ar Jēzu visu savu mūžu, tad mēs tiksimies, arī tad, kad es vairs nebūšu. Mēs tiksimies. Mēs visi tiksimies. Tas noslēps ir tāds, ir jāpaliek kopā ar Kristu. Ir jāpaliek ar viņu kopā. Tas ir jāturās pie viņa. Tas nemaz nav vienkārši, jo visa pasaule tev rauj nos. Tāpat tās, kā Kristu gribēja piesist krustā. Tā šodien draudzes ir krustā. Kas ir draudze? Draudze ir Kristus miesa. Un joprojām pasaulē gribas ņirgāties pa viņu, nolikt viņu, spiest, dzenāt, vajāt. Nu, ne tā pavisam atklāt šodien, ja? Bet notiek tās lietas, kas tu cilvēks diezgan ilgi draudzē, nu, tu zini to, ja? Ka tev ir jābūt stiprestājai, tev ir jābūt pašvērtībai augstai, lai tu varētu sabiedrībā mierīgi pateikt, es esmu kristieti no tāds un tāds draudzes. Un tu paliksi nesagumsi, neslēpsies neko. Tas ir diezgan drosmīgam jābūt, vai ne? Ne tā? Tu to neizbaudīsi? Vai ne? Tu to baudi katru dienu. Mēs it kā nerunājam par to, bet tā ir. Ja šodien gatavoju vārdu par Kristus draudzi, un es domāju, tas ir tas pats viss. Ja tu esi Kristus miesā, tevi tā kā grib sist krustā, tev jābūt tik pat drosmīgam. No tevis tiek pieprasīts tas, ka tu esi pakļauts kārdinājumam, bet tikai bez grēka. Vismaz, nu vismaz kaut kādā spektrā no šiem, nu kaut kādā daļiņa no tā visa lielā grēku spektra, ja? Vismaz daļiņā. Es neteikšu, varbūt nu visām mēs tur tā kā, mēs ejam visu mūžu, lai, ar to, lai tajā pastāvētu stipri. Un tāpēc mēs arī lūdzam, kad neieved mūsu kārdināšanā. Dievs, neieved mūsu kārdināšanā, ko mēs nevaram panest, saproties, ja? Nu kā neieved? Nu nepieļauj to, nu apstādin kaut ko ap manu dzīvi, lai es neesmu tur iekšā. Lai man neatnāk kaut kas tāds, ko es pilnīgi nevarēšu nostāvēt pretīm, jo Dievs taču zina manu sirdi, vai ne? Tāpēc šī tēvreiz viņa ir, nu, ja tā dziļāk padomās, un tu neskaitīsi viņu vienkārši tā kā mantru tādu kaut kādu, ja? Tad tev liels atklāsmes atnāks par savu dzīvi vispār. Tad 77. psalmā Dāvids saka tā, 74.2. Atceries savu draudzi, ko jau sen esi izraudzījis, cilti, ko glābi sev par mantojumu, Cijānas kalnu, kur esi apmeties. Tas ir teikts par draudzi. Viņš ir izraudzījis kā cilti, kā tādu saimi, ja, kā mēs sakam mūsu nu, dzimta, savu dzimtu viņš izvēlēs, kas cilts vai dzimta. Ja. Cijānas kalns, kurā patvērties, kā vieta, kur tikties ar Dievu. Kur pārmaiņas notiek, kur tu saņem Dieva gudrību. Nav? Kāds? Nezinu, man ir varbūt cits tulkojums. Man ir cits tulkojums, laikam, jā. Man ir atceries savu draudzi, ko esi sen izraudzies, cilti, ko glābi, tad kas tā ir cilts iznāk, tas jocīgais vārds, jā? Nezinu, traksies glābi. Redzētu, tulkojumi dažādi. Tulkojumi dažādi, jā. Man ir vecais tulkojums šeit. Nu, labi, nesaprotam vienu vārdu, jā. Bet atceries savu draudzi, nepazaudē šo, tā ir cilts, tā ir Dieva cilts. Mēs zinām, ka par draudzi ir teicis, ka tā ir Kristus miesa. Tur mums daudz un dikti būtu jāraksta, jālasa, jā? Nu tad palasam Efeziešiem 3, 3. Nodaļu. Kāds ar šis tulkojums man ir? Varbūt atkal kaut kas savādāks. Efeziešiem 3, 10 līdz 12. Un tur ir, es uzsvēršu visu laiku, es uzsvēršu, nelasīšu varbūt visu pilnīgi to tekstu, ja, bet te ir tās vietas, kur runās teikt par draudzi. Un tur ir tur sākums tam teikumu, duši, nu ir vēl kas, tas sākums ir. Nu tur ir.
Nu, tur Pāvils saka, 8. Viņš saka, man vismazākajam no svētajiem dota žēlastība caur evaņģēliju studināt pagāniem Kristus, neizdibināmo bagātību. Un celt gaismā, kā jārīkojas ar noslēpumu, kas kopš mūžīgiem laikiem bija apslēpts visa radītājā Dievā. Un kas tur bija apslēpts? Kāpēc ir noslēpumi? Lai caur draudzi darītu zināmu visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgo gudrību. Kas ir draudze? Tā ir vieta, kur izpaužas šie noslēpumi. Jo zinām, mēs zinām, ka par kalpiem ir teicis, ka viņi ir noslēpumu turētāji, namturi. Dievnama noslēpuma namturi, viņi tur šo noslēpumu. Šeit noslēpumi notiek, šeit tiek atklāti noslēpumi cilvēkam. Gan par sevi, vismaz pēc manas pieredzes, arī par sevi to daudz ko atklāja tev, ko tu nemaz nebija domājis un pēkšņi tu saproti, ja? Nu un arī par apkārtējo. Tātad, lai caur draudzi darītu zināmu visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzvietīgo gudrību, kas pēc viņa mūžīgā nolūka ir īstenota Jēzu Kristu, mūsu kungā. Kristu mums ir drošs prāts, un ticībā uz viņu ir paļāvība tuvoties Dievam. Tad no es lūdzu, nezaudējiet drosmi manu ciešanu dēļ, ko panesu jūsu labā. Tas ir jūsu gods. Ja? Es gribētu uzsvērt vēlreiz par draudzi. Draudzi ir cilvēku kopums, kas seko Kristum. Tas ir mācekļu kopums. Ja? Un tas viss kopā mēs veidojam Kristus miesu. Vēl šo vietu sauc par debesu valsts vēstniecību, vieta, kas vēstī šo labo vēsti no debesīm, ka ir iespēja atgriezties, ka ir iespēja atgriezties atpakaļ uz debesīm, ka tēvs gaida, ka tēvs mīl, ka viņš ir mīlošs tēvs, ka ir žēlastības laiks, pasludināt žēlastības gadu, ka, no, ja tu cilvēks tam tic, tad no šīm te vietām atskan Dievs var dziedināt, ka draudzei Elles vārti nevar uzvarēt. Draudzi Elles vārti nevar uzvarēt. Un tāpēc ir tā, ka tev kaut kas notiek. Nevajag vēlns tev, zini, ko teiks? Tikai nesaka nevienam, ka tev tā iet vēl padomās, ka tu tāds lāstājums vai vēl kaut kāds tur nepareizais. Kāpēc tu tā gāji? Bet tev jāatcerās vienmēr tas, ko Jēzus teica par šo aklo. Nav vainīgs ne tēvs, ne māte par šo nu, apmāto cilvēku. Ja? Nav vainīgs ne tēvs, ne māte, ka viņam prasīja, a kurš vainīgs? A kurš vainīgs? Dieva godība tu ir parādīsies. Neskaties, kas vainīgs, kas tur bijis. Skaties, kas būs. Tūliņ Dievs dziedinās. Ja? Un tev patās, nu patās ir manu mazdēliņu. Piedzīmes veselīgs bērniņš, mēs nu patās bildes vēl no rīta skatījāmies. Veselīgs bērniņš, viss normāli. Mazais Kāleps. Vienīgais vārds Latvijā. Kāleps izrādās, ja? Reģistrējām. Un pēkšņi otrā rītā. Sākas kaut kas jocīgi, ko nevar saprast. Ne pat īsti dakteris, vai neko. Kālebam uzbrukumi. Kālebam uzbrukumi. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam jāizdaug par uzvarētāju. Tāpēc, ka viņam jāiet ir absolūtā zemē. Tāpēc, ka viņi daudz kas ir šeit šajā vārdā. Jo viņš teica, Dievs, ja tu būsi ar mums, tad mēs iesam šo zemē, mēs paņemsim šo zemi, lai gan visas citas ciltis. Jo viņš pārstāvēja Jūdas cilti. Pārējie pārstāvēja, nu arī labus ciltis, bet nobijās. Bailes bija stiprāks. Un, lai izaugt par uzvarētāju, ir jāiet caur kaut kam pareizi. Un izrādās, ka Dievs pieļauj šo treniņu jau, nezinu, otrā rītā, 11. Zims, un no rīta jau, otrā rītā jau tuliņi sākās, 8. jau sākās viss šīs te viss lietas. Ja. Bet tas viss sakustinē debesu valstības. Daļas kaut kādas, ja? Par mums sāka, mēs sūtījām ziņu uz Teksasu. Teksasā lūkšanas grupa caur internetu sāka lūgt par Kālebu, ja? Mēs sūtījām, tūliņās iesaistījās visas Ukraiņu draudzes. Bīskaps ar Dmitriju Makārenko man atsūtīja pat bildi, kur viņi kopā lūdz. Tas bija tūliņās, es saku, mēs sežam, mēs lūdzam, man vakar atnāca, viņi grib zināt, kā iet un kas notiek un viss. Ja? Dievs ir izredzējis. Kā, nu, kādu no mums. Un Dievs sūta palīdzību, kā? Caur draudzēm. Tāpēc neesi nekad, man nav laika atnākt uz lūkšanu vai kaut ko. Zini, tu varbūt nezari kaut kādu Dievu darbu. Varbūt šeit lūkšana reizē, šeit lūkšana vakarā, šeit piekdienā. Te būs kaut kāda lūkšana īpaša par kādu. Un tava balss ir tik ļoti vajadzīga, lai debesis uzvarētu. Saprot? Viņi ir vajadzīgi debesis uzvarēt. Mēs vienmēr sakam tā, nu nezinu, man netīk, man vēl kaut kas, man vēl kaut kas, man.
At Dievs saka, padoma par citiem. Tu nenāc uz Dievnam tikai sevs dēļ. Nu, tas nosauk, tā nevar teikt latviski. Sevs dēļ iet kaut kur citur. Es nu pat tā prāvos pati. Ja? Bet, jā, bet mēs gribam sev visu laiku, ja? Tev jādomā par citiem, jo bieži vien tu vienkārši būs blakus. Es jau saku, varbūt tu vienkārši ar cilvēku parunās, varbūt tu pasmaidīsi. Un kāds būs dziedināts? Man tā ir bijis. Es pat nezinu, ko es tam cilvēkam esmu palīdzējusi. Es nesaprotu, es vienkārši klausījos. Nu, pasmaidīju, pamāju, nu kaut ko varbūt es tur pateicu, bet es nesaprotu, kā tam cilvēkam palikt labāk. Un tas notika pat tad, kad es strādāju rajona padomē finanšu nodaļā. Atnāk cilvēks, kaut ko parunā, es nesaprotu vispār, nu, kāds tam sakars viss, ja? Bet Dievs to savu darbu dara pie tevis, ja tu viņam seko, ja tu seko viņa vārdam, ja tu esi draudzē. Draudze ir īpaša lieta. Tā ir īpaša lieta. Manu pat piezvanīja viena sieviete vakar vai aizvakar. Vispār nesaprotu, kur viņa dabūjas man telefonu, bet nu tā kā uz biedrību, par cik mēs jau tās ārējās lietas, ar ko mēs ejam ārā uz pilsētu, mēs ejam cerdā šo biedrību arī. Pie cilvēkiem, nezinu, sauc viņa ļoti gribēja kaut kādu pasākumu šeit organizēt kopā ar bērniem, ar kaut ko, bet tāda interesanta piebilde, bet, ka viņa sāk runāt tādu, tas ir jocīgi, ka cilvēks pirmo reizi tā kā grib runāt pa telefonu, tad neredzot acis, neredzot tevi, ja? Man tas tā kā īpaši nepatīk, normāli ir, ka tu parunā, nu, ka tu redzi. Un viņa pēkšņi piebilde, bet es sāku, ja iekšēji lūgt Svēto Garu, un tad, kad es atklāju, kas te notiek, kāpēc tāds cilvēks man zvana, Viņš saka, ka viņa 15 gadus strādā ar bērniem, un vēl kaut kas tur, un vēl kaut kas tur, un viņa tik laba, viņa labdarības pasākums dara, un vispār viņa dziedinot, nu, gan bērnus, gan citus viņa dziedinot. O, šīs bija labs jautājums. Kā tad tu dziedini? Kas, ko tu īsti pārstāv? Ko tu īsti pārstāv? Tad viņa bijis gan pareizticīgā, gan katolieta, gan vēl kaut kas, bet vispār jau tiem priesteriem viņa tā kā neko, tā kā, bet viņa nezināja, ka es esmu mācītāji. Un es teicu, kādā draudzē, kā to jums tas izpaužās tā? Viņi tikai īpaši negrib runāt par to dziedināšanu. Nē, tas būs pasākums kaut kāds ar gaismu, ar kaut ko vēl, un kaut kādas mantas tur dos, un kaut kāds, nu, tur kaut kāda palīdzība dos. Es teicu, nu, vēl parunāju par to dziedināšanu. Es teicu, kā tas notiek draudzē, nu, ja jūs esat katolieta priesteri svētība, vai, nu, kā tas notiek? Es saku, mēs daudz dažādas draudzes bieži kopā kaut ko daram, un tā nebūtu problēma, ka mēs kaut kādās savādākās draudzēs esam, bet jautājums, ko mēs darām, kā mēs ticam. Un tad beigās viņai ļoti nepatika, es pieminēju, ka tā kā vajadzētu tā kā būt tā kā sūtniecībai no draudzes un tā. Es saku, ja jūs to darat pa kaktiem, pa mājām, kaut kur vēl, kaut ko kādam tur stāstu darat, tad tas nav tā, kā rakstīts ir Bībelē. Tad jūs kaut ko darat, bet tas nav tas Dievs, ar ko mēs ticam. Tas nav tas Dievs. Tāpēc, ka mēs tikko dziedējam, viņš ir Dievu Dievs, ir vēl Dieviņi. Ja? Bet draudze ir tā, kas pārstāv to debesu Dievu, kas mīl kārtību, kas mīl likumu, kas mīl cilvēku ļoti, kas mīl žēlastību, kas ir pati mīlestība, pats pa sev būtība. Viņš visu to pārstāv. Un tur ir nav ko baidīties būt kaut kādā pakļāvībā un zem vēl kaut ko. Vienkārši, nu jā, būs jau tiek galā ar kurnēšanu. Būs jau tiek galā ar savu lielo es. Tāpēc, ka tur būs pakļautība kaut kāda, ja? Un viņa saka, tur, nu, tad viņai tā kā tāds jūt, ka uzrāva dusmas, ja? Un tad viņa beigās, es teicu, nu, bet es teicu, ka es arī esmu mācītāji, ka tur viņa tur, man tur gudras lietas var saktīt par kaut kādām atkal tur ietekmēm, biostrāvam, kaut kas tāds. Ja? Elektriķis mums laikā. Elektriķi, sievieti elektriķi. Jā, ar vienu vārdu sakot tāds lietas. Nu, tad es viņai, tad viņa tāda tā kā, tas viņai tā kā patika, ka es esmu mācītāji, tad viņa sāka vēl tur kaut ko. Un, kad es dzirdēju, ka tur, no, tur vēl tur šāds tāds lietas, es sapratu, saku, nē, mēs tālāk nerunāsim. Mēs tālāk nerunāsim vairāk. Es saku, mums nav pa ceļam. Mums nav pa ceļam. Bet reizēm vēlas tev tādu, nu, tev vienkārši tev var atsūlīt, tu neko nezini, viņš tev min kaut kādu dievu vārdu, viņš pienēs, ka viņš katolis, viņš minēs vēl kaut ko, un vai tur vienalga kādu konfesiju, tam nav nozīmes kādu konfesiju, teiksim, es zinu, ka arī tāpat jaunajās draudzēs visur gadās tādu cilvēku, kuri grib izmantot Kristus vārdu nelietīgi savā labā grib izmantot, ja? Bet mēs ne pa naudu esam pirkuši, un ne pa naudu arī mēs pārdodam to, kas mums ir dots. Un mēs varam pateikt, man nav ne zāles, ne sudrabas, bet tas, kas man ir, to es tev dodu.
Ja? Tā kā Kristus miesa mēs esam. Un tāpēc Kristus ir atnācis no debesīm, atnācis uz šo zemi, lai atkal, jā, cilvēkus vestu atpakaļ uz debesīm. Bet tur ir sava sistēma, un tas ir noslēpums. Un šīs sistēmas pamatā ir draudze. Ja palasām mēs, tad jauno derību, palasām apustu darbus, viņi citu neko nedarīja, ka cēla draudzes. Tā ir? Tik vien cēla, brauca, sēja, uzturēja cēla vārdā, jo cilvēki droši vien krita, viņus vajāja, un tas ir jāturpina, ja? Un tā ir šī glābšanās sistēma. Draudze tā ir tā vieta, kur Dievs patiešām var valdīt. Un tāpēc es saku, kad manā mazdēliņā bija, es sūti uz visām malām, uz visām draudzēm. Es sūti, jo es zinu, kāpēc es to daru. Es saprotu, ko es daru. Tāpēc, ka Ellis vārti nespēja draudzi uzvarēt. Ellis vārti, pat ja viņi vēl kādu iekšā, draudzi var paplēst vaļā un izraut ārā. Un tāpēc ir svarīgi, ka nevis pa kaktiem lūdz, bet draudzes priekšā. Nav ko baidīties no tā. Tas nav nekāds grēks iznāk draudzes priekšā un vienkārši parādīt, ka es meklēju Dievu. Pa kur, no kā tu kautrējies? Nu, es tāpēc, ka es zinu, draudzēs pat vecie senie kristieši tie senie, ja? Bieži vien tikai kautrēs nāk lauka ar aizlūkšanu. Nē, skrien! Jo te jau aizlūdz ne cilvēki, tad Dievs pats atnāk. Dievkalpojums ir, ka Dievs kalpo cilvēkiem. Tas nozīmē, ka tu šodien es šeit atnāc uz Dievnam, uz draudzi, un šeit Dievs tevi sagaida. Tu viņu neredzi? Jā, neredzi. Bet viņš te ir. Un viņš kalpo. Viņš kalpo. Efeziešiem 5:25 teikts. Ane, es vēl to Efeziešiem 3:10 gribēju, ja? To mēs izlasījām. Kad caur draudzi, viņš grib darīt zinām, visām varām spēkiem debesīs, bet Dieva daudzvērtība, ja? To gudrību. Tad tur pat tālāk ir, man pasaka, ka Kristu, nu, mēs tur lasījām, ja Kristu, es vienkārši tā pārfrāzēšu, Kristu tas ir draudzē, mums ir drošs prāts un ticība uz viņu. Un tā ir paļāvība, tuvoties Dievam. Tur rodas šis. Ko mēs darām draudzē? Mēs mācāmies Dievu vārdu. Kas ir mācīšanās Dievu vārdu, ka mēs mācāmies? Kas atcerās no semināriem, pamata semināriem? Kāpēc jāmācās Dievu vārdu, kāpēc ir draudz izdomāt? Kristus glāb pirmo daļu. Tas ir gars. Glābšana notiek trijās fāzēs. Tas ir jau vārds no semināriem. Cilvēks ir trīsvienīgs. Pirmo vienību garu pašu galveno glāb Dievs, Kristus. Viņš mums dod dzīvību šim mūsu garu, viņš iedod savu garu mums. Un pēc tam mums ir jātiek pie jaunas saprašanas, te Andrejs te mums runāja par to, gudrība, ka tas ir dziļa prāta darbība, ja? Šī gudrība no debesīm. Ja? Tad mums jāpārveido savs prāts, mums jāieņem mūsu prātā ar mīlestību Dieva vārds. Jo kā tad mēs ar debesīs dzīvosim tādi pretinieki Dieva vārdam, neko nezinādami? Tagad brauksim uz debesīm, nu, lidosim, nezin, kā mums tur sanāks, ja? Kāpsim, rāpsimies, kā nu kuram tur cits skries. Ja? Bet tur ir savi likumi. Un tur sāpju nav, un asaru nav, tad pāra neviens nedara. Viss ir sakārtots, saprot? Neviens visu neskienienam. Un mēs neko nezinām, mēs turējam augšā. Mēs sakam, tagad pasaulē tik vienkārši aizbrauc uz Angliju, vispār te nav jāzina angļu valodu. Dzīvo, ka tur kaut kādā slāva rajonā viss, ne? Ko tu tīnes runā? Bet Dievs savādāk. Viņam ir draudzes. Tas ir noslēp. Tas ir noslēpums būt draudzē. Ja? Efeziešiem 5:25-27 rakstīts ir. Kristus ir mīlējis savu draudzi un pats sevi tās labā ziedojis, lai to darītu svētu, šķīstot mazgāšanā ar ūdeni caur vārdu. Bišķi pārfāzēs te. Ja? Lai draudzi varētu stādīt sev līdzās godības pilnu bez traipiem, negludumiem, tas ir vecē to negludumiem, bet jaunē to, ko vajadzētu būt krunkas, ja, man liekas, bija krunkas, bez krunkas, bez trēpiem un krunkām, ja. Un kā tam līdzīgi, te vecē to, ko man teikt, svētu un nevainojam. Viņš ir mīris, lai viss notik, lai varētu viņa, lai mēs varbūt kopā ar viņu debesīs.
Viņš viss ir izdarījis. Un, ja mēs draudzē turamies, un tāpēc, ka nav tik vienkārši, tik daudz dažādu cilvēku, un tad viens ne tā paskaties, otrs ne tā krēslu iedod, trešais ir vēl kaut ko tur. Tad piekties ir kāds par kaut ko pateicis, un vēlns visu laiku cenšās draudzē kaut ko maisīt ar savu lielo karoti vai ne kaut ko maisīt, lai kaut kas visu laiku nepatika kādam. Kāpēc? Ja draudzē nav sadraudzības, ja mēs nepieņemam lēmumu mīlēt, nepieņemam lēmumu piedot, tad ir, nu, tāds nams nevar pastāvēt pēc paša dievvārtā teikts. Ja? Un tāpēc tev ir vienkārši jāsaprot, ja tāds lietas notiek, tev tāpatās kā Kristumi jāatpazīst šī lieta un jāstājas tam pretim, pasaka, nē, sātan, es nepalikšu aizvainojumā, es iešu izlīdzināties, es lūkšu piedošanu Jēzum, viņš man palīdzēs ar šo cilvēku izlīgt. Nē, Dievs, ja tu man esi nolīdz blakus cilvēku draudzē, tā tad mums jābūt šajā altāri kopā, tā tad es ar viņu būšu debesīs, tā tad ko tad es viņu tagad dusmošos, a ko tad es debesīs darīšu? A ja nu viņu paņemā ātāk pa 5 minūtēm nekā man? Viņš tiks iekšā, un ko tad, ja mums ir tāda strīdi? Debesīs tas strīdu nav, tu padomā loģiski. Tur strīdu nav. Tas ir ļoti nopietni, nu, palikt izlīdzināties šeit uz šīs zemes, jau saprot? Ja? Kāds man dzirdēja? Ja? Tu esi padomājis par to kādreiz? Man tāda matemātiķa domāšana, tāpēc es tāds, nu, tā kā pierādījumu lieku kopā, ja? Un Dievs tā arī runā ar mani bieži vien. Man ir vieglāk saprast tā. Tā kā ģeometrijā, ja? Kristus 29. Teikts pantā, Kristus savu draudzi, nu, tur būs kā savādāk tie teikumi salikt, bet, kad tu izlasīsi to teikumu, tad tu sapratīsi, ka Kristus savu draudzi lolo un baro mūs, kas esam viņa miesas locekļi. Es esmu salikusi tā nedaudz savādāk tos vārdus, bet jēga tā pati. Kas izlasīs, kā tur ir 29. Jā, tad Kristus draudz. Tad, ja Kristus draudz, tad Kristus arī, tad ko tad? No šī te varam saprast? Kristus miesa esam ir draudze, un tad viņš savu draudzi kā savu miesu lolo un baro. Saprot arī, ja? Arī tāpat. Tad tā ir draudze, un bieži vien šajā 21. Gadsimtā, kad tu palasīsi sevišķi kaut kāds mēdīju rakstus, tur ir rakstīts brīnums zīmes, ja? Apriekš, kam vajag draudze? Apriekš to lūdzu savu Dievu, kur... Ne, tu vari viņu lūgt. Bet Dievs nāks pēc Kristus, nāks pēc draudzes. Un tā ir atkal vēlna meli. Lai tu it kā domāt, ka tu esi kristiets, it kā, ka tu tiksi debesīs, un beigās Kristus nāks un skaties, un nav draudzē cilvēks. Un tad tu teiksi, kungs, un šis es tev nepazīstu. Un mēs ar tev kopā tur dzenājām, tur ļaunos garus. Un šiek, es tevi nepazīstu, tu nebija manā miesā. Tu neesi manā miesā. Un tie tādi noslēpumi. Vienkārši it kā, bet cilvēks sarežģīja un uzstājas tā, ka viņš vairs neko nevar saprast. Ja? Bet tie ir vēlna tādi viltīgie meli. Viņš visu laiku melo, lai mūs ievestu zaudējumos, lai beigās mēs mirtu. Ja? Jo Dievs, Kristus mums ir devis šo iespēju dzīvot, būt. Viņš ir patiesība. Halleluja. Tad viņš atdeva krustā, viņš atdeva par mums. Un mums savukārt ir jāveido viņa miesa šeit, saproti? Un tavu viesu veido draudze. Daudzi cilvēki kopā. Viņš par daudziem mira. Ko Kristus savu spēku, pieredzi, un viņš mācīja, kā audzināt tos jaunos glābējus, tāds līdzīgs kā viņš. Nevis vienkārši tikai glābt to cilvēku, jā, glābt, bet tajā pašā laikā cilvēkam būt, viņam ir draudzē, viņš sevi tur loka un visādi tur viņš cenšas, viņš iet no uzvaras uz uzvaru, viņš mēģina izprast dzīves kaut kādas būtības. Protams, ka cilvēks no sākuma visu laiku grib zināt, kā tas Dievs palīdzēs man un šodien. Un tas mums patīk, vai ne? Nu, visiem viņš patīk, man arī patīk. Kad Dievs man palīdz, teiksim, vispār parastākās kaut kādas lietas izdarīt. Es jums te pagājušajā nedēļā stāstīju, ka man pūts pazud, ja?
Ja? Es viņu atradu. Nu kā? Dievs palīdz atrast man. Es ticu, ka viņš man palīdz atrast. Es viņu varēju izmest laukā tādā formātā, kur viņu bielikt. Nē. Manam vīram tas ļoti svarīgi. Viņam tas ir tā kā dzīves sastāvdaļa, vai ne? Tagad šodien pēc tajā, viņš mājās ir pirmā grupa, tad televizors ir svarīga lieta viņam. Saruna biedrs, kamēr es kalpoju draudzē. Reizēm, jā. Tā kā, bet es prasīju svētam garam, jo mēs izmeklējam es nedēļu, divas nedēļas, nu pats nevar atrast. Nu tad. Tātad. Šos glābēs viņš audzina arī. Lai tas process, lai draudzes visu laiku veidojas, lai visu laiku šis glābšanas process nebeidzas. Jo viņš grib pēc iespējas vairāk cilvēkus atgūt atpakaļ tēvam. Ja? Un tad kādu pavēlu Jēzus mēs esam saņēmuši no Jēzus? Mēs esam saņēmuši šo pavēlu, pieņemt no viņa šo spēku, šo svēto garu. Iet un sludināt, kas mums nevisai patīk, ne? Nu, mēs tik esam glābti, Dievs, tad tev nepietiek jau, kad es esmu glābts, šis īpašais, skaisti un brīnišķīgi radītājs, ko? Nu, ko tu tur gribi vēl no manī? Nu, kāpēc man būtu kaut kas jāsaka? Viņi negrib, viņi nešķīsti, viņi bezdievi, viņi nelabi, viņi melo, viņi lamājās, viņi dzer, viņi ir narkomāni. Bet Dievs saka, bet es visus gribu pārtaisīt. Un caur tevi. Es ir mans nams, mēs kalposim tam kungam. Tāda frāze. Un pēkšņi Dievs saka, atved pie sevas mājās, tur to kaimiņu, to tādu pārģērbu, viņu nomazgā, iedod viņam ēst. Un tas Dievs, oga Dievs, tu nevar kāds cits? Kāpēc tieši es? Kāpēc man tas jādara? Ko? Tev tā nav bijis? A man ir bijis. A man ir bijis. Bet izrādās, ka ne visi no tiem, ko tu ved mājās pārdiebu baro, iedod viņam jaunas drēbes un jaunas mantas un vēl palīdz tur iekārtot kaut kāds, tur vēl mājas viss. Viņi visi jau nepaliek pa kristiešiem uzreiz. Varbūt tas ceļš ir vēl tālāk, es nezinu, bet mēs esam daudzas saģērbuši, apģērbuši, dzīvokļus iekārtojuši un ko tik es neizdarīšu. Viņi kaut kur pazūda, es saku, Dievs, es nezinu, kur viņi paliek. Bet vienodien man Dievs tā kā mierināja. Nekas, ar viņiem citi darbojās atkal. Viņam ir dot iespēju, tu to izdarīji. Nu, labi, iespēju mēs devām, ja? Tad dabūs un darbos, kas ir teikts par mācekļiem, par šiem mācekļiem. Tā ir tā draudze, kur mācekļi veido šo draudzi. Mācekļi ir tie, kas seko Kristum, viņi grib būt līdzīgi Kristum, viņi veido šo Kristus miesu, ja? Un tad, ko viņi darīja? Otrā nodaļā tur ir, ka viņi bija kopā bieži kopā, ja mēs lasīsim apustu darbs, ja? Otrā nodaļā. Tur bija šāp 40, 44 pants uz priekšā. Ja? Tad viņi bieži bija kopā, viņi katru dienu lauza maizi. Ko tas nozīmē? Viņi pieminēja Kristus nopelnu. Viņi pieminēja to, ka Kristus ir miris par viņiem. Viņi pieminēja šo upuri, viņi atcerēs, Kristus ir miris par mani, un bija jāatcerās. A vai tad tu neiestāsies ne par vienu citu? Ja? Viņi apņēmās būt kopā un piepildīt Jēzus pavēlu. Viņi turējās kopā. Ja? Viņi mācījās Dievu vārdu, bija vienotā mācībā teikts, ja? Tad es tā pārfāzēju. Vienotā, tas visi apostoli darba, otrā nodaļa, kaut kur ap 40 pantiem uz priekšu. Ko tas nozīmē mācīties Dievu vārdu? Viņi kopīgi glāba savu dvēseli. To, ko dara draudzē, kāpēc draudze ir izdomāta. Jā, šeit notiek īpašas dziedināšanas, jā, šeit Dievs atklāja dažādas lietas, pravietojumi šeit ir notiek, šeit Dieva prieks, mēs pielūdzam viņu, mēs slavējam viņu, mēs priecājamies, tu atnāks galīgi noguris, nezinu kāds, vai nevar būt piekdienas vakarā, tu aizies priecīgs no šajienas. Kāpēc? Tāpēc, ka tu satiksies ar Dievu. Ja? Un tā ir īpaša vieta. Tu nevienmēr mājās tā varēsi izdarīt. Tas arī tā ir. Glābjam dvēseli šeit. Kas ir ļoti svarīgi sastāvdaļ cilvēkā. Glābjam dvēseli. Un tur piedalās cilvēks. Dievs vienkārši mums dod šo savu garu, lai mēs varētu būt labprātīgi atkal sekot, lai mums gars ir labprātīgs, mies pretojas, bet gars uzvarēs, ja tu pieliks pūls, ja tu vēl mācīs, tu Bībeli lasīs, tu izpratīsi šos labos likumus, un tev būs griba tam sekot, un tu vienu dienu sapratīsi, ka tu vari sekot, ka tu vari to, ja?
ka tu vari pretoties šim grēkam. Tu sapratīsi, ka tu vari. Un tālāk vēl pēdējais gribu teikt par izredzētību. Un Kristus aicinājumu nedaudz parunāt. Tā ir 2. Pētera vēstule, 1. nodaļa, 3 līdz 13. Tas ir tāds garš lasījums, teiksim tā. 1. Pētera, bet tas viss ir par to. Aicinājums būt par viņu sekotāju. Aicinājums būt draudzē. Aicinājums veidot šo Kristus draudzi šeit jau uz šīs zemes. Aicinājums. Tu esi īpaši izredzēts. Aicinājums. Aicinājums. Vai 2. Pētera, es atveru 1. Tātad. Atkal pirmais atveri. Tātad, kristiešu aicinājums un izredzētība. Tā saucas šī, no sākot ar šo vietu, šī daļa man Bībelē, tāds uzrakstiņš uzlikts, jā? Viņa dievišķais spēks mums ir dāvinājis visu mūsu dzīvībai un dievbijībai vajadzīgo. Viņš ir dāvājis mūs visu, lai mēs dzīvotu un būtu dievbijīgi. Caur to, ka esam iepazinuši viņu, kas mūs ir aicinājis ar savu godību un labestību. Tālab mums ir dāvāti dārgi un diženi apsolījumi. Lai jūs kļūtu dievišķās dabas līdzdalībnieki. Dievbijību ar brāļu mīlestību. Bīties Dievu nozīmē arī mīlēt savu brāli. Nu, nevienmēr tev tik vienkārši tas būs. Brāļu mīlestība ar dievišķo mīlestību. Ja tas viss jums ir un vēl pieaug, tas neļaus jums kļūt bezdarbīgiem vai neauglīgiem jūsu kunga Jēzus Kristus atziņā. Bet, ja kādam tā nav, tas ir akls, jo savā tuvredzībā ir aizmirsis šķīstīšana no senajiem grēkiem. Tad cilvēks atnāk ir kā pie Kristus, viņš paliek tais vecojas grēkos. Viņš nemēģina izmantot Kristus spēku, viņš nemēģina izmantot visas tās lietas, ko Dievvārds piedāvā, gudrība, pravietojums, apsolījums, varbūt viņš izlaiž dievkalpojums, nelasa Bībeli, bet gaida, ka Dievs kaut ko izdarīs ar viņu. Ja? Tad tūredzība viņš ir. Tādēļ, brāļi, centieties nostiprināt savu aicinājumu un izredzētību. Tā darīdami jūs nekad neklupsiet. Nekad neklupsiet. Bet tas sākums, tas ir tas, kas nostiprina. Ja? Tas sākums, ko es lasīju, tas atziņa un tur tikums un tam līdzīgi. Tādēļ, brāļi, centieties nostiprināt savu aicinājumu un izredzētību. Tad tas ir jānostiprina. Tas nav tā, ka viņš tā ir un viss paliek visu laiku. Jums plaši būs atvērta ieeja mūsu kunga un glābēja Jēzus Kristus mūžības valstībā. Tādēļ es vienmēr jums atgādināšu šīs lietas, un es arī jums atgādināšu. Viņš ir vienmēr jāatgādina šīs lietas, kad cilvēkam aizmirstās. Cilvēkam apkārt ir tik daudz informācijas, tik daudz dažādu domu, tik daudz dažādu lietu. Un es domāju, es jūtu, ka es arī tagad, kad es runāju, jums daudziem galvā pilnīgi citas lietas ir. Jūs nespējat sekot tam, ko es runāju. Tāpēc, ka šī tēma nav patīkama. Un šī tēma ir ļoti nepatīkama ir nevis jums, bet nepatīkama ir vēlnam. Jo, ja Dieva draudze var uzvarēt ēlas vārtus, viņš neko nevar izdarīt. Vispār, ja Dieva draudze pieauga īstā spēkā, vēlns nevarēs darīt, kā viņš gribēs. Vismaz jūsu dzīvē, vismaz tiem, kas ir draudzē. Tādēļ vienmēr jums atgādināšu šīs lietas, kaut arī jūs tās zināt, un šajā patiesībā esat stipri. Tā kā neapvainojas, ja tu esi jau stipras it kā, bet es atgādinu, ja? Jo, kamēr vien esmu šajā miesas mājoklī, es uzskatu, ka ir taisnīgi ar atgādinājumiem turēt jūs nomodā. Atmožamies visi, ja? Un par šīm lietām padomēm vēl, kāpēc vispār tā draudze ir vajadzīga? Kāpēc es te nāku? Un tev ir jāatcerās, ka tā ir vieta, kur es nāku satikties ar Dievu, tas pirmām kārtām.
Pirmkārt, tā ir Kristus miesa. Es apzinīgi veidoju Kristus miesu. Ja es veidoju Kristus miesu, tad man vajadzētu sākt domāt par šī tikumu, par šitām visām lietām, ka man no veciem grēkiem vajadzētu šķīstīties. Jā, viņš man pieņem tāds, kāds es esmu, bet viņš ir piedevis to, ka es darīju tā un tā, bet viņš arī dod spēku uzvarēt to. A, kāpēc tu negribi paņemt to un nu, pacīnīties ar to, ja? Tu pats būsi priecīgs, ka tu izdarīsi šīs lietas. Ja? Aicinājums. Aicinājums būt draudzē. Aicinājums būt vienotā Kristus miesā. Aicinājums ir būt par Kristus miesas veidotāju. Aicinājums ir būt par mācekli. Tas nozīmē, ka tu kļūsti līdzīgs savam skolotājam, tas ir Kristus, un ka tu dari to pašu, ko viņš, un tu esi gatavs nomirt par kādu. Tu esi gatavs nomirt par kādu. Kā nomirt? Nu, varbūt viņš tev šoreiz neprasa nomirt krustā, bet nomirt savās emocijās, savā gribu un negribu patīk, nepatīk. Jā, tur gan nāksies. Tur nāksies. Jo tā dēļ dievbijības tu to savu brāli mīlēsi. Nevis tāpēc, ka viņš tev ļoti patīk, bet tev būs bijība tajā, bet viņš tā ar uz šeien ir uzaicināts. Viņš taču arī ir Kristus miesa. Viņu taču arī Dievs ir izredzējis. Bez tēva ziņas neviens nevar nākt pie Kristus, bet viņš ir Kristu. Tā tad Dievs arī viņu ir izredzējis. Tad tu teiksi, Jēzus Kristus vārdā, greizsirdība atkāpies no manis. Kurnēšana atkāpies no manis. Tu, nu, tu sāksi cīnīties. Un tajās situācijās tu nonāc tikai tāpēc, kad Dievs aicina tevi to atmest. Saproti? Un tas arī viss. Es visus aicinu apzināti būt draudzē, saprast šo draudzes spēku. Apzināti saprast šo draudzes spēku. Draudzē ir spēks. Un par to runā šis vārds. Ja tu netici, ka tas ir tas, ko es tagad runāju, tad tu arī netici Bībelē, tu pārlasi, ko es lasīju. Varbūt tu vēl uzliec meklētājā, paņem simfoniju, visu par draudzi izlasi, par slikti nebūs. Dievs tev pats pārliecinās, nevis es. Ka draudze ir vajadzīga lieta, ļoti. Tā ir ļoti vajadzīga lieta. Vienīgais, ka draudzes ir dažādas, un tad brīnums, nu, kur, kāpēc ir dažādas draudzes? Nu, tāpēc, ka miesa, nu, paskats uz savu miesu. Tur ir daudz dažādas sistēmas, visādas lietas, bet tu pats nesaproti, kas tur iekšā vispār ir. Dakti arī viss nesaprot. Viņi saka, ka saprot, bet arī viss nesaprot. Ja viņi saprast, tad viņi man mazdēl ātri būtu dziedinājuši. Arī viņi nesaprot. Bet tad, kad iestājas draudzes par manu mazdēlu, tad, kad bīskap iestājas par manu mazdēlu, tad, kad tas ir svarīgi, kaut 2-3 cilvēku mājas grupiņas, visas iestājas, debesīs kliet dziedināšana, mēs neatdod, viņš ir izredzēts bērns, mēs saprotam to, mēs iestājamies par Kalebu, visas debesīs nāk uzbrukumā tam, ko vēlams grib darīt, un viņam nav varas tad. Viņam ir vara tik ilgi, ka mēs samierinies, nu tā ir uz šīs zemes, nu samierinies, ja? Un tad noteikti izmaiņas. Ja? Un es ticu, ka tas ir no tā, ka šie cilvēki lūdzu, kad man tajā tādā pavisam miglainā tādā momentā, tāpēc, kad, protams, kad tu pārdziet, un es saprotu, kā tā var notikt, kas, kāpēc, kad Dievs deva vārdu no, tas bija 23. septembris, man Dievs deva vārdu no Hagais grāmatas, pēdējā nodaļa, kur ir teikts par 9. mēneša 24. datumu. Es to saņēmu 23. septembrī. Nu, protams, tur jau ebrejiem ir savādāk tur tie mēneši un viss, bet tas bija moments, kad es runāju Dievu, es prasīju Dievu, kas notiek? Un Dievs atbildēja, viņš ir izredzēts, palas to vietu, viņš ir izredzēts, ar visā tur pirms tam ir gājis, bet ar 24. 9. mēneša 24. datumu es ievedīšu svētībā, viss beigsies, ar to datumu viss būs citādāk. Un tad vēl zini, kā 24. datums paiet. Pienāk 25. No Rīgas vēl šāds un tāds ziņas nāk. Viņš vēl, protams, ir intensīvajā. Un tur tāds, un tev grib izšaubīt kaut kas. Nu, nekās jau tur nebūs. Tas vārds bija tāds. Un tad bija tā, ka man bija, tad bija ļoti paldies Dievam par piekdienas vakaru. Paldies, ka tu saņēmi šo dziesmu, jā. Kad tu saņem šo dziesmu, ja pēkšņi garā daigā atnāk dziesma, ir jābūt tādās vietās. Tev jāmeklē tā vieta. Pat ja tev vai tu nespēji lūgt, pat ja tev negribas iet, pat ja tev ir tā, ka tev gribas kaut kur norakties, tev ir jānāk uz vietu, kur ir draudz. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs te ir, tavu brāļu māsu šeit ir, un viņi kopā var izraut tev nelas vārtiem. Tā ir. Ja? Un tu saņem dziesmu, ja?
kad ir jāpaļaujas uz to vārdu. Es palikšu, tu esi izvēlējies. Es arī, man tā dziesma pilnīgi tā kā lika saprast, tā nebija tieši tie vārdi tādi, bet man lika saprast, tad izvēlies Ines. Pie kādiem vārdiem tu paliec? Vai pie Dieva vārdu, vai pie tā, ko dakteri vēl joprojām runā? Un es sapratu, man jāpaliek, te daudz, kas atrīkst no manis. Es esmu šīs dzimtas viena no saknēm. Es esmu vecā māte. Vecās mātes, Bībelē skatās, vecās mātes ļoti daudzas ir izlūgušas, ja? Nu, kā izlūgušas, griežušās, nesušas pie Dieva. Arī mani aiznesa līdz Dievam mana vecā māte. Viņa mani ielika Dieva rokās. Viņa mani ziedoja Dievam. Ko es šo daru saviem mazbērniem? Es viņus ziedoju Dievam. Bieži lūkšanās. Kāpēc? Es zinu, ka tam ir spēks. Pati tas bērns šodien vēl tā kā nedomā kaut ko. Draudzē ir liela vara. Tāpēc es šodien aicinu. Varbūt mums var Kate ir projām pie... Ne, Kate ir. Tu vari šito palīdzēt mums? Ko es gribu tagad darīt? Galdz? Nav vēl sagatavots. Par draudzi. Anketi. Ja? Es jums... un arī tur... Es tagad... un to derību arī, ja? Kāpēc mēs tagad tā darīsim? Tad jaunajā paaudzē, mums draudzē jaunā paaudze, mums it kā līdz šim laikam nebija tāda stingra iekšējā noteikuma kaut kādu, un statūtos tas vispār tā kā nav, vienkārši statūtos ir, nu kā jau parasti, ja tad uzrakst iesniegumu, to visiem draudzē. Mums, godīgi sakot, pa šiem gadiem tāda īpašas noteikts nebija, jo kaut kā, nu, mūs to, mēs tā visu to uzņēmām tā vairāk garīgi, ja cilvēks nāk, Ja viņš nes desmit no tiesa, viņš ir draudzē. Tāpēc, kad cilvēks, kurš apzog Dievu, pēc Malahijas grāmatas, viņš tā kā var uzskatīt, ka viņš ir Kristus miesu. Kristus neapzaga savu tēvu. Un mēs ilgi runājam par to arī padomē, draudzes padomē, kā tad šo notikumu, nu, kā tad to, kā izvērtēt, kurš ir draudzē, kurš ne. Tāpēc, ka draudzē vienmēr ir cilvēki, kuri meklē Kristu, kuri vienkārši kaut kā, nu, piegājuši tuvāk tam visam, vieni, kuri skatās tikai, un citi, kuri jau ir kalpošanā, kuri saprot, ko viņi dara, nu, viņi apzināti, viņi cenšās šo palikt šai tikumā, ar vien līdzīgāki Kristum, viņi grib būt tie, kas šo Dieva valdīšanu caur sevi izlaiž. Un tā mēs šogad daudz te runājām, jau sākām pavasarī kaut kur, pirms vasara pagāja tā kaut kā tik ātri un tik spraigi, kad tur mums tā kā neatlika laika pie tā atgriezties, bet mēs esam tagad atgriežies pie tā paša jautājuma, tad mums ir piedāvājums visiem pat paņemt anketi, mēs tur iepazīstināsim, kā tā anketīte ir, kas tur jāizpild, tur viena daļa vienkārši informācija, kā kļūt par draudzes locekli, tad par Kristus miesas locekli, ja? Viena daļa vienkārši, nu jā, tāpēc, kad vajadzīga šī informācija kā tāda, tur arī ir, teiksim, kad tur ir dzimuši, kad ir tur varbūt laulības vai kaut, ne, tur laulības laikam nebija, tur bija dzimšana laikam, bērni, nu, lai mums nebūtu vienmēr tev jāzvan, jāprasa, tad cik vecs tev tas bērniņš, tur dāvanas vai vēl kaut kas vai pasākuma, lai varētu saprast, ja? Un ja tu izvēlēsies, tu var paskaties, kāda šī anketa ir, ja tu to anketu esi gatavs aizpildīt, nu, viena daļa cilvēki jau ir aizpildījuši. Un es vienkārši gribēju tā tev uz ekrānu, lai vēlreiz parādām, ja? Tad Katē, tas ir pāris minūšu jautājums izdrukāt šo anketu un tu varētu aizpildīt un kļūt par draudzes locekli. Viens no noteikumiem, es jau tagad uzreiz jau runāšu tālāk, kamēr Katē tur veido visu. Viens no noteikumiem ir arī tas, kad ir jāiziet šis pamata seminārs, jaunas pasaules skatējums, kur ir pamata lietas, ja? Vienkārši pamata lietas par, nu, par mūsu, kā saka, ticības pamatu, varētu teikt, ja? Kam mēs ticam, ja tas ir tādā vieglā formātā semināri, kas ir pestīšana, kas ir taisnība, kas ir vakarēdienas, svētais gars, ūdenskristības, lūkšana, nu, laikam, desmitā tiesa, kas ir ļoti kutelīgs jautājums, protams. Un tad ja līdz šim ir... Jā, līdz šim mums bija vienkārši tā. Mēs skatījāmies, kur cilvēki nes desmit no tiesa, un tāpēc cilvēki dažreiz jautā, kāpēc jums tur ir lūk stāv tie atsevišķi groziņš mums, un tas ir cits jautājums, kāpēc groziņā, kā mums Dievs atklāja par to. Tāpēc, kad ir svarīgi saprast, kurš tas ir draudzē, kurš nav. Ja tu atklāti, dod desmit no tiesa, no kā tu kautrējies, no kā tu kaunies.
Šis desmitās tiesas, es pateikšu, kā notiek desmitām tiesām. Dažādās daudzās ir dažādi, bet mums arī bija kādreiz savādāk, kādreiz tie paši cilvēki, kas skaitīja tad ziedojumu, viņi arī atvēra desmitās tiesas. Bet bija tāds laiks mūsu draudzē, kad mums te bija tādi uzņēmēji uzvedušies, kuri ļoti negribēja, ka citi cilvēki redz desmitās tiesas saturu, viņu desmitās tiesas saturu. Nu, dažādi iemesli pēc. Nu, tad tajā laikā notika tā, ka es sāku vērt vaļā tikai es atveru to vaļā, es viņās uzskaitu, tāpēc, ka man ir, nu, savs sarakstiņš arī. Kā tas notika, lai arī, nu, kā saka, es arī būtu pārbaudām kaut kad, jā. Un pēc tam es to visu pielieku klāt ziedojumā. Nu, tas ir atkal pēc Dieva vārdu, jo tad ir savas lietas, kāpēc es tā var darīt. Un tad tas nonāk viss kopējā ziedojumā, un tur nevar redzēt vairāk, cik vispār ir bijuši kopā desmitās tiesas un kas un ko devis. Šīs te desmitās tiesas nozīmē arī to, kad tu uzticies pēc vārda tam priesterim, kas šeit kalpo. Sevišķi, ja tu esi kalpotājs, tu nevarēsi kopā ar mani normāli kalpot, ja tu neuzticies man šajā jautājumā. Tas ir grūti, tas ir atkal tur jāpalasa dievvārds, ja, kāpēc tā ir. Un jānāk uz semināru, paņemties tuvāk. Tas tādas lietas ir, jā. Bet es aizgāju par tālu prom. Mums vajadzēja, pirms es ļoti iedegos par to draudzi, un gribēju ātrāk to anketu, un skatos uz pulksteņu, un tas nebija pareizi. Vai Svētais Gars man piedod? Es ticu, ka viņš man piedod. Viņš grib draudzi celt tālāk. Tas bija Kristus galvenais mērķis uzcelt šie draudzi šīs zemes, lai viņa neizmirst. Es tev aicinātu paņemt ziedojumu. Tad runāsim tālāk, lai mēs neaiziem pa tālu anketēs vēl kaut kur. Ja? Un ziedo par savu aicinājumu. Lai tu izproti viņu, lai tev nav jādara kaut kas mehāniski, lai tu saproti, lai Svētais Gars tev runā un saproti. Un ja tu kaut ko šodien nesaprati un kāpēc tev teikt būt tajai draudzi un kas tas ir, tad es ticu, ka Svētais Gars tev atklās. Tāpat tās, ka man ir atklājis, tāpat ir tev atklās. Un godīgi sakot, man no pašiem sākumiem, man tas ir gods. Man ir gods būt draudzē. Man ir gods arī tad, kad mani vajā. Man ir gods arī tad, kad mani pasmējās. Man ir gods būt par šo. Nav patīkami tie momenti, bet Dievs pagodinās vienalga ar tevi. Mēs tev pateicamies, kungs, par to visu. Vienkārši nāc svētbībā, un tas ir svēts akts. Tas nozīmē, ka tu